Eduarda Veidenbauma memoriālais muzejs Kalāči nu jau otro gadu ir vieta, kur stāsta gan par dzejnieka Daiļradi, gan arī aicina jauniešus rūpēties par savu mentālo veselību. Tas ir grupu nodarbības, kuras vieno tāds pats nosaukums kā pērn muzejā atklātajai ekspozīcijai – vairāk gaismas. Mēs zinām, ka Eduards Veidenbaums pats ir bijis ļoti nemierīgs, kā jauns cilvēks, piedzīvojis ļoti daudz trauksmes, piemēram, un lasot viņa dienas grāmatas, mēs varam ļoti iejūtīgi to vērot. Un muzeja pedagogs var sniegt ierosinājumus, kā šādā situācijā sev palīdzēt, draugam palīdzēt, kad tu redzi, ka draugs ir līdzīgā situācijā. Grupu nodarbību programma ir veidota sadarbībā ar psihologiem un Veidenbauma dzīves pētniekiem. Pusotra gada darbības laikā nodarbībās ir piedalījušies 24 jauniešu grupas. Un tās nebija tikai sarunas par attiecībām un pasaules uztveri, bet arī radošais process. Mēs lasījām Veidenbauma dzejoļus un analizējām tos, skatījāmies, kādas problēmas tajā laikā ir parādītas šajos dzejoļos un sasaistījām ar mūsdienās problēmām, piemēram, kur Veidenbaums runā par nevienlīdzību un kā tas ir arī vēl joprojām ir ļoti daudz nevienlīdzības pasaulē. Veidenbaums ir ļoti pateicīgs šādā ziņā. Un turklāt, varbūt, kas varētu būt tādam jaunietim tuvu, ka viņš arī netēloja dzejnieki. Tieši tāpēc tur ir tie tiltiņi, kas ir starp Veidenbaumu un jaunu meklējošu cilvēku. Šobrīd projekts noslēdz pirmo posmu, bet jau 19. augustā Kalāčos tas turpināsies ar dalībnieku rīkoto Veidenfestu, kas ir balstīts uz trijām vērtībām. Tad pamatā uz šīm trim mūsu izdomātajiem saukļiem un vērtībām, kas ir noraut jumtu, iepazīt sevi caur mūziku un mākslu un prāta brīvība. Mēs rīkojam šo festivālu. Savukārt grupu nodarbības par pusaudžu mentālo pasauli Kalāčos arī turpmāk turpināsies kā pašsaprotama muzeja darbības sastāvdaļa. 22. Gadā mainītā muzeja definīcija jau ļoti tieši saka, ka muzeja ir nevien institūcijas, kas glabā pēta un popularizē krājumu, bet arī strādā ar kopienām, strādā ar demokrātijas jautājumiem, ar iekļaušanu, ar ilgtspēju. Kopš 2022. Gada muzejs pēc definīcijas ir institūcija, kas ar to nodarbojas. Jānis Lācis, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.